Re! Viss ēters ir te! Eiropas centrālā banka pēc 10 gadu pārtraukuma paaugstināja bāzes procentu likmes par 0,5% un tas nozīmē, ka Latvijas iedzīvotājiem, kuriem ir, piemēram, hipotekārās kredītsaistības, turpmāk pieaugs kredīta ikmēneša maksājumi. Par cik vairāk būs jāmaksā un vai gada beigās kredīta maksājumi kļūs vēl dārgāki? To redzēsiet Ulda Birziņa sižetā. Elvijs pirms kāda laika iegādājās dzīvokli vienā no Rīgas jaunajiem projektiem. Ik mēnesi viņam jāveic kredīta maksājums, kurš līdz šim visu laiku bijis nemainīgs. Šobrīd man ir 400 eiro kredīta maksājums. Tomēr Elvija, tāpat kā daudzu citu Latvijas iedzīvotāju kredīta maksājumu, tuvākajā laikā mainīsies. Iemesls – Eiropas centrālā banka pēc 10 gadu pārtraukuma ir paaugstinājis bāzes procentu likmes par 0,5%. Līdz šim tās bija vai nu negatīvas vai nulle. Eiropas centrālās bankas likmju pieaugums nozīmē arī Euribor pieaugumu, un iedzīvotājiem, kuriem ir kredīti, un apmēram 90% gadījumos kredīts ir piesaistīts mainīgajai likmē, Euribor likmei, tad iedzīvotāji varētu sagaidīt procentu maksājumu pieaugumu pa kredītiem. Euribor ir starpbanku likme, par kuru vienkāršiem vārdiem sakot, viena banka aizņems naudu no otras. Veicot ikmēnešu hipotekāro kredītu maksājumu, cilvēkam parasti jāmaksā pamatsumma, bankas noteiktā nemainīgā procentu likme un Euribors. Tas, ka Euribors ir bijis vienmēr nulle vai pat negatīvs, tā ir bijusi zinām anomālija, attiecīgi, lai stimulētu eirozonas ekonomiku. Un tad dotajā brīdī tas Euribors ir nonācis pozitīvā līmenī, kas ir absolūti normāli un tā tam arī būtu jābūt. Tāds vienkāršots aprēķins, kā mēs katrs varam viegli sareiķināt to savu, jo katram tomēr ir savs mēnešu maksājums un savu kredīta summa, ir skatīties, ja Euribor šobrīd ir 0,6, tas nozīmē, ka mans mēnešu maksājums vidēji palielināsies par 6%. Ja kredīta ikmēneša maksājums ir 200 eiro, tad turpmāk pie 0,6% Euribor likmes būs jāmaksā 212 eiro. Ja ikmēneša maksājums ir 300 eiro, tad maksājums pieaugs līdz 318 eiro. Savukārt Elvijam līdz šim ierastot 400 eiro vietā būs jāmaksā 424 eiro. Vai tā tev ir pietiekama liela summa un kaut kā ietekmēs ikdienas dzīvi? Laikam jau īsti nē. Luminor bankā prognozē, ka līdz šā gada beigām Euribor varētu pieaugt arī līdz 1,5%. Tas savukārt nozīmē, ka Elvijam līdz šim ierastot 400 eiro vietā ikmēneša maksājums palielināsies līdz 460 eiro. Sākot no rudens uz ziemu, tie izdevumi varētu palielināties. Es pieņemu par aptuveni kādiem 100 eiro. Būs jādzīvo taupīgāk. Euribor likmes kredīta iestādes saviem klientiem mainīgi pēc 3 līdz 6 mēnešiem, atkarībā no noslēgtajiem līgumiem. Tāpēc daļa klientu vēl nav saņēmuši jaunos rēķinus ar lielākiem maksājumiem. Ulds Birziņš, Sandrs Polis, Latvijas televīzija.